Re, viss ēters ir te! Liepājā atklāts Latvijas leļļu, mākslas un dizaina muzejs. Tas piedzīvoja savu renesansi. Savulaik no 2008. Līdz 2012. Gadam jau darbojās Rīgā, tad 10 gadus transformējies ceļojošā izstādē, kas bijusi daudz vietā ārpus Latvijas robežām. Tagad pastāvīgā mājvieta Liepāja. Mākslinieca Ināra Liepa ceturtdien Liepājā galerijas Romas dārs pagrabtelpās prezentēja kopā ar dzīvesbiedru Uldi izveidoto un iekārtoto leļļu mākslas un dizaina muzeju. Bez pastāvīgās ekspozīcijas šeit apskatāma arī laikmatīgās mākslas izstāde, kurā dažādās tehnikās tapušos leļļu tematikai veltītos darbus eksponējuši kopumā 6 mākslinieki. Mēs jau skatāmies no laikmatīgās mākslas viedokļa, kur leles un cilvēka atveidojums viņš vairs nav tik estētiski perfekcionistisks, viņš kļūst futuristisks, tur ir galvenais noķert kaut kādas elementus un emocijas. Muzejā apskatāmas visdažādākās leles un rotaļlietas. Vecākās no tām tapušas 19. Gadsimta sākumā. Šeit redzams arī savulaik rakstniecei Zentei Mauriņai bērnībā piederējis rotaļu lāčuks. Taču ir arī pavisam jaunas vien pirms dažiem gadiem tapušas leles. Izstādīta arī unikāla Ināras Liepas seno eglīšu rotājumu un Ziemassvētku apsveikuma kartiņu ekspozīcija. Tāpat šeit skatāmi mākslinieces Džemmas Kulmes bērnības zīmējumi un Otto Kulmes skices. Man ir prieks, ka tas ir muzejs, un man ir prieks, ka tas ir tieši leļļu muzejs, jo tas ir kaut kas, kas Liepājā nekad vēl līdz šim nav bijis. Muzejā mēdz teikt, ka lietas naktī atdzīvojās, vai ne? Un savā ziņā tas ir nedaudz biedējoši, bet zinot to, ka šeit ir ielikta tāda gaiša aura, un zinot to, ka mākslinieca pati ir gaiša personība, muzejs ir ļoti tāds... Nu, ar gaišu un pozitīvu un patīkamu un tādu mājīgu un mīļu sajūtu. Jaunatklāto muzeju par ieguvumu tieši Liepājai uzskata arī Eiropas kultūras galvaspilsētas projektā iesaistītie, jo tas ir kā viens neliels puzles gabaliņš, kas kopsakarībā ar citiem veidos pilsētas tēlu pēc 5 gadiem gaidāmā notikuma laikā. Tas ir gana unikāls gan projekts, un man prieks, ka tas ir tādā muzeja veidolā, ka tas ir kaut kas patstāvīgāks nekā tikai gaistoša, varbūt viena ekspozīcija. Tā kā mēs pilnīgi noteikti redzam, ka Eiropas kultūras galvaspilsētā, kas ir vēl pēc 5 gadiem arī šis muzejs, piedzīvos tādu izaugsmi, veidošanos, iespējams kādas interesantas pieredzes. Latvijas leļļu, mākslas un dizaina muzejs šajā vietā ir uz palikšanu arī no saimnieciskā skatpunkta, jo telpas tā vajadzībām galerijas Romas dārs īpašnieki vietējie uzņēmēji nodevuši bezatlīdzības nomā. Ekspozīcijas izveidi finansiāli atbalstījusi Liepājas pašvaldība. Jo šis variants, kāds ir šeit, viņš ir labākais. Mums ir bijuši ļoti daudz muzeju, mums ir bijuši Rīgā, mums 4 vietās ceļoju, mēs esam ļoti daudz ceļojuši, bet šis muzejs ir unikāls ar to, ka mums beidzot ir papildus iespēja rīkot un rādīt ne tikai vēsturisko ekspozīciju, bet arī būs māksla un dizains. Argots Pakalns, Aigars Brečs, Justs Kurvins, TV Kurzemē.